Šovakar raidījumā operatīvo dienestu vidū vismazāk vakcinēto Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Draudzības alejā sāk klāt asfaltu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Jēkabpils daļā pret COVID-19 ir vakcinēti gandrīz visi darbinieki. Savukārt trīs darbinieki uzsākuši vakcinēšanās procesu. Tātad drīzumā šajā struktūrvienībā vakcinācijas aptvere būs 100%. Tomēr ne visur situācija ir tik laba. Valstī kopumā ugunsdzēsības un glābšanas dienestā vakcinācijas un COVID-19 pārstamošanas certifikāti šobrīd ir 73% darbinieku, vakcinēti ir 68%. Ja mēs skatāmies par reģioniem, tad Vidzemes reģiona brigādē ir 70% vakcinēti cilvēki, Rīgas reģionā 69%. Latgales reģiona brigādē 67, Zemgales reģiona brigādē 64 un Kurzemes reģiona brigādē 51. Kurzemē ir vismazāk pusi tikai. To, cik būs ugunsdzēsēju, kuri pēc 15. novembra varētu zaudēt iespēju strādāt, dienestā pagaidām nevar pateikt, jo vakcinēšanās process turpinās. Protams, ir dažādas spekulācijas, kuras bijušas tādas pat skaidrs, ka tie ir bijuši 600 cilvēki, bet es domāju, ka tas īsti nevarētu būt patiesība, jo noteikti cilvēki domās, ko darīt, es domāju, atbilstošai situācijai. Bet noteikti, tad diemžēl būs arī tādi, kas negribēs un gribēs pamest dienestu, bet precīzi skaidrs tiešām nav. Dienestā notiek darbinieku motivēšana, un tādu pašu darbu savā kolektīvā veic arī valsts policija, kur vakcinācijas procesu uz 6. oktobri bija pabeidzis 71% darbinieku. Jaunākos datus valsts policijā vēl apkopo. Motivēšana notiek dažādos veidos. Tas ir vairāk individuālas pārunas un skaidrojošais darbs informēšana. Operatīvo dienestu vidū visvairāk vakcinēto darbinieku ir neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Valstī kopumā šobrīd vakcinēšanās kursu ir pabeiguši aptuveni 94% no 3500 darbiniekiem. Ārstniecības ir personāla vidošas procents, bet ir vēl augstāks no 94% līdz pat 100%, atkarībā no struktūra vienībām. Un tā kā ļoti daudz darbinieku mums arī bija izslimojuši Covid, tā daļa, kas nav vakcinējušies, liela daļa no šiem cilvēkiem, mums ir arī tādi, kas šobrīd šo vakcināciju veic. Ārstniecības personas un mediķi apzinās šos riskus, sekas savai veselībai un arī šo atbildību gan pret sevi, gan pret saviem tuviniekiem, gan arī pret pacientiem. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā darbinieku informēšana par vakcināciju pret koronavīrusu tika sākta jau pagājušā gada decembrī, kad tika saņemtas pirmās ziņas par vakcīnu piegādi Latvijai. Gan skaidrojošais darbs, gan pašu mediķu izpratne par COVID-19 veicināja kolektīvā aktīvu vakcinēšanos, tādēļ dienests paredz tikai dažu darbinieku zaudēšanu. Trīspadsmitajā oktobrī Jēkabpilī sākās asfalta apakškārtas ieklāšana Draudzības alejā. Process tika sākts no tā Draudzības alejas gala, kur ir strūpceļš. Šodien plānots ir līdz Draudzības un Viestura ielas krustojumam ieklāt apakškārtu. Nākamās dienas solās laiks būtu diezgan lietains, tādēļ tiks pārtraukta asfaltbetona ieklāšana un tikko kā laiks atļaus, tā turpināsim. Visticamāk, kad turpināsim asfaltēšanu nākošu pirmdienu. Jo tad solās būtu labāks laiks, bet viss atkarīgs no laika apstākļiem. Tuvākajā laikā asfaltēšana paredzēta abās brauktuves joslās Draudzības alejā, posmā no strupceļa līdz krustojumam ar Mārtiņa Lutera ielu. Savukārt nākamā asfaltēšanas kārta plānota Draudzības alejas posmā no Lutera ielas līdz satiksmes aplim, kā arī Viestura ielas posmā no Andreja Pormaļa ielas līdz Draudzības alejai. Būvnieki no Sijā Vija uzsver, ka mērķis ir šoruden nodrošināt asfalta apakškārtu visā būvobjektā, tātad gan Viestura ielas posmā, gan Draudzības alejā. Otrā virsējā asfalta kārta gan tiks ieklāta tikai nākamā gada pavasarī, bet autovadītāji lielākas ērtības jutīs jau šajā ziemas sezonā, jo vairs nebūs jāpārvietojas pa šķēmbu segumu. Ja Draudzības alejas posmā no strupceļa līdz Viestura ielai ir jau gandrīz pabeigta ietju bruģēšana, tad nērtības iedzīvotājiem sagādā pārvietošanās posmā no Viestura ielas līdz Lutera ielai, jo abās ielas pusēs ir noņemts vecais ietju bruģis.
Mēs maksimāli ātri mēģinām atjaunot vismaz vienu ietvi ar bruģa segumu, bet kamēr tas vēl nav izdarīts, gājējiem tiek nodrošināta iešana pa braucamo daļu. Braucamā daļa ir norobežota ar vadstaķiem un ar lentu norobežotas, kur gājēji var droši pārvietoties. Tur gājējiem pašiem jāizvērtē situācija, jāpamana tā vieta, ka tur var iet. Katru cilvēku mēs nevaram paņemt pie rokas un aizvest. Vienā pusē ietve, kad varētu būt nobruģēta? Tur vēl jāpabeidz likt ir apmales. Es domāju, ka divu nedēļu laikā varētu tikt uzsākta bruģēšana labajā pusē. Līdz novembrim, kādā ziņā šoruden, tur tiks ielikts bruģa segums. Savukārt ielu apgaismojumu, kas sākotnēji tika solīts jau septembra mēnesī, šobrīd būvnieks prognozē nodrošināt laikā līdz oktobra beigām, jo kavējas pasūtīto gaismekļu piegāde. Atgādinām, ka draudzības alejas un viestura ielas posma atjaunošanu beidz SIA VIA par vairāk nekā 1,3 miljoniem eiro. Jēkabpilī ugunsdzēsējs steidzās palīgā cilvēkam, kurš atradās Daugavā uz akmens 15 metru attālumā no krasta. Glābēji nogādāja cilvēku krastā un nodeva neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķiem. Izsaukums tika saņemts 12. Oktobrī pirms 8. Vakarā. 12. Oktobrī Jēkabpilī Rīgas ielā 2001. Gadā dzimusi jauniete vadīja automašīnu Audi A3 un neizvēlējās drošu un laika apstākļiem atbilstošu braukšanas ātrumu. Rezultātā transportlīdzeklis nobrauca no ielas un ietriecās divās ēkās. Policijā par notikušo uzsākts administratīvā pārkāpuma process. Pensionāri, kuri līdz šī gada 31. Decembrim būs pilnībā pabeiguši vakcinācijas kursu pret COVID-19 vai saņēmuši konsīlija atzinumu par nepieciešamību atlikt vakcināciju, no valsts saņems ikmēneša pabalstu 20 eiro apmērā, kas tiks piešķirts no novembra līdz nākamā gada martam. Atbalstu paredzēts piešķirt, lai veicinātu vakcinācijas pret COVID-19 aptveri pensionāru vidū, kā arī lai palīdzētu finansiāli, ņemot vērā energoresursu cenu sadārcinājumu. Pabalsts tiks izmaksāts automātiski bez personas iesnieguma, ja persona ir Latvijā piešķirtās vecuma, invaliditātes vai apgādnieka zaudējuma pensijas saņēmēja, tostarp priekšlaicīgi un avansā piešķirtās pensijas saņēmēja, speciālās valsts pensijas, izdienas pensijas, atlīdzības par darbspēju zaudējumu vai atlīdzības par apgādnieka zaudējumu saņēmēja, valsts sociālās apdrošināšanas pabalsta vai valsts sociālā pabalsta saņēmēja. Ja cilvēks nesaņem nevienu no valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pakalpojumiem, pabalstu izmaksās pamatojoties uz personas iesniegumu. Lai pabalstus sāktu izmaksāt, grozījumi vēl jāapstiprina Saimai. Jauniešu klubs 13. pirmdiena aicina Jēkabpils ģimenes pieteikties dalībai projekta Draudzīga ģimene pašvaldībai noslēguma aktivitātē, kas plānota kā ģimeņu godināšanas pasākums. Programmā paredzēta ģimeņu sumināšana, atskats uz projektā paveikto, kā arī dažādi pārsteigumi un konkursi. Pasākumā drīkstēs piedalīties personas ar COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu, kā arī bērni līdz 12 gadu vecumam. Aktivitāte plānota 29. Oktobrī 16.30 Jēkabpils bērnu un jauniešu centrā. Obligāta iepriekšēja pieteikšanās līdz 22. Oktobrim zvanot uz tāruņa numuru 26-442-577, 26-442-577. 14. Oktobrī 2016. Jēkabpils galvenā bibliotēka sadarbībā ar krievu dziesmu ansambli Bariņa aicina uz literāri muzikālu pēcpusdienu, ieja tikai ar COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu, uzrādot arī personu apliecinošu dokumentu. 14. Oktobrī 2017. Jēkabpils pilsētas bibliotēkas novadpētniecības lasītavā, Pasta ielā 39, notiks projekta Gunars Janovskis Jēkabpilī prezentācijas pasākums. 17. Oktobrī Viesītes novada Kugres ezera apkārtnē notiks 8. Sēlies čempionāts orientēšanās sportā vidējā distancē. Ierašanās un reģistrācija no 10:00 līdz 11:30, bet sacensību sākums 12:00. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā jēkabpils.sc.lv.
Līdz 29. oktobrim Jēkabpils galvenajā bibliotēkā skatāma tematiska izstāde par godu dzejnieka rakstnieka Aleksandra Čaka 120 gadu un dzejnieces rakstnieces dramaturģes Annas Brigaderes 160 gadu jubilejai.